Nu jā, tad mēs gatavojamies. Šito gan tikai sporta centrā neliec. Es domāju, man liekas, ka ejam kroču vakarā skriet. Šito neliec tikai sporta centrā divi dēļ. 2010. Ejam pie manības. Viegli nebija nekādā gadījumā. Bija ļoti interesanti skatītājiem. Patika, es domāju. Paldies pretiniekiem, kuri izrādīja nopietnu pretestību. Paldies pretinieku faniem, kuri lieliski atbalstīja savu komandu. Sen nebija spēlējis pie pilnām tribīnēm ar lielisku atbalstu. Žāk tikai ne mums. Kas, ko komandai vajadzētu uzlabot, vai ko jūs kā treneris redzat, kur vajadzētu komandai pielikt, piemēram, pusfināls sērijā? Nē, ir lietas, kuras mums jāuzlabo, bet par tām es diemžēl šodien nerunāšu. Tās kā slēpšanās no pretiniekiem, vai neizrādīs atslājās vietas? Mums tāda nav. Nav tā. Es pirms par spēli. Nu, sāksim par sezonu noteikti, ja, nu, tad domāju, ka šī ir kurš komandas stabilākā sezona, ja. Ja mēs vērtējam kopā, ne labākā, bet stabilākā, ja, jo praktiski bija visi punkti paņemti, kas bija zem kuršiem, ja, un trīs spēles, kas bija virs kuršiem, ja, tā kā pietiekam stabila sezona, ja. Nu, vienīgi, es saku, bija problēmas visu sezonas gaitu ar sastāvu, ja, praktiski uz play-offiem tikai mums bija visi spēlētāji, ja, un sezonas gaitā varbūt kāds divas vai trīs spēles bija ar pilnu soliņu, ja. Nu, par play-offu, ja, nu, tad, protams, apsveic RTU ar tikšanu tālāk, pelnītu noteikti, ja, un nu, tā bija tā komanda, ar kuriem īsti līdz galam mēs negribējām spēlēt pretī, ja, jo nu, nav tie ērtākie pretinieki, ja, un bija, protams, arī bažas par to, kāda tā sērija izvērtīsies, jo zinājām, kāda bija rezultāti iepriekšējās spēlēs ar RTU, ja, bet ļoti, ļoti labi īstenībā parādījām šīs spēles, ja, cīņas spars bija fantastisks, ja, un pirmajā spēlē, nu, pirmā spēle bija tā, kur visreālāk varējām pacīnīties, ja, tur praktiski 5 minūtes beigām mēs zaudējām to spēli, ja. Protams, nevar noliekt, RTU jebkurā brīdī varēja pielikt, ja, savā sniegumā, un vajadzēja mums arī lielu veiksmus devu, lai uzvarētu kādu no spēlēm, ja, bet visā kopumā es saku, es par sēriju esmu tiešām apmierināts, ja, cīnījāmies kā, nu, ja nekā līdzīgi, tad tiešām, kā saka, turējāmies pretī RTU. Nebija bažas, jo mums bija autobus tikai uz vienu dienu iedalīts. Mums nebija varianti, kā vinnēt šodien. Nē, joks. Protams, ka vēlreiz gribu atkārtot par Liepājas komandu. Skatos, vēroju, katru gadu man viņa liekas arvien simpatiskāku. Un es domāju, ka drīzumā mēs redzēsim top 4 komandu Liepājā. Ja, sportistam katru dienu kaut kas ir jādara, jākustās, ja, un nekāds atvaļinājums nebūs. Fināla švilpi ir atskanējusi, ja, no šī brīža sākam gatavoties nākamai sezonai, ja, un protams, skatīsimies, kas mums te paliek, ja, no kā mēs atkal varam sākt veidot atkal jaunu komandu, ja, tā kā nekad varbūt aiziesim nedaudz, tur kā saka, nedaudz kādās pāris dieniņās atvaļinājumā un sāksim atkal strādāt, ja, un pretiniekam es novēlu, ja, tikt pēc iespējas tālāk, un man šī komanda simpatizē, ja, ar bijušiem komandas biedriem vēl jau vairāk, ja, un patīk dažu spēlētāju viņu sniegums, ja, un ne tikai dažu spēlētāju, ja, tā kā es novēlu RTU tikt pēc iespējas tālāk. Paldies. Es uzskatu, ka bija ļoti labs sniegums. Labāks nekā pagājušajā gadā. Esam atkal solīti uz priekšu aizgājuši, un es domāju, ka vasaras darbā jāiet nākšais solīts uz priekšu un jāteik no tās 8. vietas augstāk, 6, 5, 4. Tas sezonas darbs, kas ir tagad vasaras perioda atpūta. Atpūta nekā nebūs, noteikti. Sezona bija laba, man patīk. Par play-off vai bija iespēja kādā spēlē aizķerties un varbūt beigt sēriju nevis trijās spēlēs, varbūt četrās? Nu, katra spēle ir iespējas aizķerties vienmēr, pēc tam domā, ka bija tā iespēja varbūt kāda kļūdiņa maziņa, kas nu, salauza. Un pirmā spēle bija arī šī mājas spēle, varbūt tas otrais periods kaut kur pāris noraidījuma, un tas arī varbūt salauza, varbūt būtu otrā mēs iemetuši, nevis viņu plaisgājuši plus vienu priekšā. Tā. Kāds vasaras darbs stāv priekšā? Kāda gatavošanās plānot? Kā jau ikvienam sportistam jātrenējies. Nekas tāds, domāju, tāds īpaši nebūs. Katru sezonu mēs gatavojamies vienādu. Un vasara būs, es saku, būs smagi. Pie maniem tiekamies. Rītā viemsos krosīt. Mēs esam vienojušies. Nākošu gadu tiksimies. Es gribu garāku play-off bārdu. Tad pūķeli vien ir. Es gribu vienkārši bārdu. Un es gribu divas kameras, lai no visiem rakursiem mūs paņem. Varēs tā izdarīt? Kameristi. Kungs. Varēs? Apsvala man. Un parādi tā ar kameru, jā vai nē? Nu, tu visu tā ir cita attieksim. Davai, čau. Paldies, kameriņ. Nākamgad.
Es ceru, ka tu nākamgad arī būs uz mūsu spēlēm kameriņu. Tā kameriņa.